klausāties skanošais Latvijas Bankas raidierakstu. Šodien studijā esam trīs eksperti. Viena no tiem esmu es, Latvijas Bankas ilgtspējības projektu vadītāja, un es vadīšu šo sarunu. Man ir pievienojusies apdrošināšanas un pensiju uzraudzības pārvaldes vecākā uzraudzības eksperte Madara Vāvere, kā arī tās pašas pārvaldes vecākais uzraudzības eksperts Jurijs Moskaļuks. Šie divi kolēģi ikdienā nodarbojas ar otrā un trešā pensiju līmeņa darbību un risku novērtēšanu. Sveiki! Labdien! Labdien! Skanošajā jau esam viesojušies ar trīs tēmām – finanšu nozares loma ilgtspējīgā attīstībā, zaļie kredīti, ieguldījumu un apdrošināšana. Viena tēma gan ir vēl palikusi neizrunāta, un tās ir pensijas. Un kā izrādās, arī pensiju plānu izvēle var veicināt ilgtspējīgāku nākotni ne tikai attiecībā uz savu labbūtību vecumdienās, bet arī uz vidas saglabāšanu un sociālā taisnīguma uzlabošanu pasaulē. Kolēģi, domājot tikai par savu nākotni, protams, ka nevaram aizmirst arī par nākotni, kādu veicinām ar saviem finanšu lēmumiem. Vai tā ir tiesa? Vēlētos tev pilnībā piekrist, un šeit nav runa tikai par profesionāliem ieguldītājiem, bet par jebkuru no mums. Mūsdienās pēc vienkārši finanšu lēmumi slēp daudz paliekošākas sekas, kā mums varētu sākotnēji šķist. Piemēram, izdzīves pavisam nesen veicu pirkumu internetu veikalā, un tikai pēc preces saņemšanas es uzzināju tādu ļoti patīkamu lietu, ka mans pirkums ir nodrošinājis to, ka tiks iestādīts jauns koks. Mans mazais pirkums, kas īstenībā sākumā pat nelikās, kad ir saistīts ar ilgtspēju, piedalās šajā procesā. Un šādu piemēru ir īstenībā daudz, kā mēs veicot pat nelielas ikdienišas lēmumus, varam pozitīvi ietekmēt apkārtējo vidi. Līdzīgi būtu izvēles izdarīt par labu vienam vai otram pensiju otrā līmeņa plānam. It kā jau ikdienišas lieta, ikvienam cilvēkam, kurš kaut vienu dienu ir strādājis Latvijā, ir jau piesaistīta kāds no esošiem pensiju plāniem, un tā vai tā šis produkts tiks izmantots. Rāds šis, ka viss jau ir izdarīts mūsu vietā, bet tajā pašā laikā tikai no mums pašiem ir atkarīgs, kādu plānu mēs kaut galā izvēlamies. Vai tas veicinās vidus sociālos raksturu lielumus vai tomēr nē? Klausītājiem, kuriem pensija varbūt vēl ir tālu, vai varat vienkāršiem vārdiem paskaidrot, kas ir pirmā un otrā, kā arī trešā līmeņa pensija un kādēļ vispār mēs par to šodien te runājam? Tu ļoti precīzi arī pateici, ka Latvijā pensijas sistēma sastāv no trim līmeņiem. Pirmais tiek balstīts uz solidaritātes principa. Tas nozīmē, ka no nopelnītās algas noteikts procents, uz šo brīdi tie ir 14%, tiek novirzīti, lai būtu iespējams izmaksāt vecuma pensijas senioriem. Savukārt, kad mēs paši dosimies pensijai, tad to mūsu labā darīs jau nākošās paaudzes. Tas īsumā būtu par pirmo līmeni. Savukārt, otrajā līmenī nonāk 6% no katras saņemtās bruto algas. Un šie līdzekļi tiek novirzīti jau uz konkrētā cilvēka nākotnes pensijas kapitāla veidošanu. Attiecīgi pensiju trešais līmenis ir paredzēts, lai tiktu nodrošināt brīvprātīgu iespēju mums pašiem vai arī mūsu darba devējiem veidot papildus uzkrājumu mūsu labā. Šajā līmenī iemakso biežumus apmēru nosakam mēs paši, tas var būt kaut vai katru mēnesi vai ceturksni vai reizi gadā. Ir arī būtiska daļa cilvēka, kas izvēlas veikt vienreizēju maksājumu pirms gada beigām. Un tas ir saistīts ar nodokļu optimizāciju, bet būtībā tie iemesli katram ir savi, bet lai nu kā, princips paliek nemainīgs. Mēs katrs izvēlamies sev piemērotāko veidu, kas strādā tieši mums. Mēs esam jauni cilvēki, ja, un kāpēc mēs vispār diskutējam par pensiju, ja mums tas ir tik tālu vēl? Man liekas, ka nav tāds agrākais vecums, no kura vajadzētu sākt runāt par pensiju. Tiklīdz tu uzsāci darba gaitas, šis jautājums ir jāaktualizē, jo tu būtībā pirmkārt jau esi pensijas sistēmas dalībnieks, un no tevis ir atkarīgs, kā tava nauda strādās šos nākošos 20, 30 vai pat 40 gadus. Mums ir pieejami ļoti daudz dažādi plāni ar dažādām stratēģijām. Kādam ļoti svarīgi, piemēram, nodrošināt saglabāšanas funkciju. Un šī funkcija parasti aktualizējas tīri pirms došanās pensijā. Vai arī mūsu gadījumā, ja prasītu par jauniešiem, tad būtu mazliet svarīgāk akcentēt to iespēju vairot uzkrājumu, gūt arī peļņu un pavairot jau esošās iemaksas. Un to ļoti labi var arī izdarīt, izvēloties attiecīgu plānu. Jo šie plāni būtībā tiek ieguldīti finanšu tirgos, un no katram ir atkarīgs,
cik aktīvu plānu, kādu veidu plānu mēs arī izvēlamies. Laiks nestāv uz vietas, un gan zinātnē, gan sociāla politika dara savu darbu un diezgan sekmīgi. Un tas viss noved pie tā, ka vidējais cilvēka veicums pasaulē kopumā un īpaši attīstītās valstīs un reģionos tādus kā ASV, Eiropas Savienība paaugstinās. Un tas nozīmē, ka visticamāk mūsu paudzē vidējais dzīves garums būs lielāks nekā mūsu vecākiem. Protams, ar nosacījumu, jā. Klimats paliks nemainīgs. Jā, jā. Ko es gribu teikt, ka ieguldīšanas periods šajā ziņā mums palielinās un mums ir lielākais periods, lai pavairotu savu kapitālu un uzkrāt tiešām labu naudu savam vecumdienam, ja, kas varbūt noderēs ne tikai jums, bet jūsu bērniem un mazbērniem un tā tālāk. Kā rāda vistriviālākie aprēķini un arī prakse finanšu tirgos, ka ilgā laika periodā pilnīgi visi kritumi tirgos, viņi visi tiek pārvarēti un ieguldījumu vērtībā atkāpjas gandrīz no katras krīzes. Tas nozīmē, ka ilga laika periodā pavairot kapitālu tiešām ir iespējams un visiem tas jādara un jāatceras. Ilgtermiņā, jā. Ilgtermiņā, jā. Savā praksē es dzirdīju par divām taktikām, ko var jebkurš cilvēks izmantot, veidojot savus personīgus krājumus. Un pēc būtības trešais līmenis arī ir pilnīgi privātais, personīgais uzkrājums, ko tu vari koreģēt atkarībā no tavas dzīves cikla, ienākuma līmeņā un tā tālāk. Ja? Pirmā taktika nosaka sekojošo. Katru mēnesi tev jāizņem ārā tad no saviem ienākumiem 10% un jāveido uzkrājumi. Diezgan triviāli, bet kā parāda praksē, šitai taktikai pievērsties ir visvieglāk. Otrā taktika ir nedaudz tāda sarežģītāka, bet dot ļoti labus taustamus rezultātus gadam beidzoties. Un viņa nosaka sekojošo. Gada laikā tev ik mēnesī jākrai tik daudz, lai gadam beidzoties tev būtu uzkratas trīs algas. Tas ir iespējams. Jā, jā, jā. Gada laikā tev jāveido uzkrājums, kas būs vienāds ar trim tavām algām gada ietvaros. Tātad jāpiņemsim. Bruto vai neto? Protams, neto. Mēs runājam par neto, jā. Nosacīti, ja cilvēkam alga ir 1000 eiro mēnesī, tad gada laikā viņam ir iespējams nopelnīt 12 tūkstošus. Pa gadu viņam jāsakrai 3000 dalam uz 12 mēnešiem un mums ir rezultāts. Jā. Un tāds zelta likums vairāk. Tas ir viens no tādiem praktiskiem likumiem, jā, kā vispār veidot. Jo, ko saka lietišķie psihologi, īpaši tie, kas pēta finanšu prātību, ka cilvēkam vispār rodas ļoti lielas problēmas ar disciplīnu, kad runas iet par finansēm. Jo cilvēks ir ļoti, ļoti pakļauts svārstībam savā uzvedībā, viņš var ļoti būt disciplinēts perioda sākuma posmā, pēc tam aizmirst par visu, ko viņš pats sev bija pateicis. Ja? Galu galā, pieņemsim, gadam tuvojoties beigām, viņš vispār var aizmirst par to, ka viņam bija plāns veidot uzkrājumus un tā tālāk. Līdz ar to, jo triviālāk, jo vienkāršākā pieeja ir, jo labākiem. Ja izklausās arī pēc jaunā gada apņemšanās, tā parasti ir viss noplāka jau februārī. Jā, es vēlos nedaudz savu apmanēt. Īstenībā ļoti interesanta praksa, bet man liekas, ka katram jāizvērtē un jāatrod savus individuālais piegājiens, jo ne visiem strādā viena tā pati formula. Ir dzirdēts arī vairākas prakses par 20%. Vismaz es biju pieturējusies pie tā, ka tev nebaltai dienai ir jāatstāj tās 3 mēnešu algas. Tas jā. Bet viss pārējais, kas iet virs, to tev vajadzētu novirzīt jau tālākiem mērķiem. Un tas katram ir savs. Vai nu tu vēlēsi investēt, un tu esi jau iepriekš guvis zināšanas, lai tu to pats varētu darīt, vai tu tikai apgūsi šo procesu un, piemēram, arī kā pirmo soli izvēlies to, pensiju trešo līmeni vai kādu citu uzkrājošo produktu, vai arī tev ir mērķis iegādāties vienalga vai nekustamies īpašums vai kāds cits. Katram eiro jāatrod savus pielietojumus. Tas ir svarīgi. Bet tīri 30%, tas liekas ļoti drastiski. Ja cilvēks ar šo tikai, es teiktu drīzāk uz jūs nekā uz tu, kad ir tikai sācis interesēties un sāk domāt par to, ka būtu jāsāk domāt arī par nākotni, tikai par šodienu,
tad vajadzētu varbūt sākt drusku draudzīgāk ar mazākām summām, bet galvenais ir sākt. Arī, ja tie ir 5 eiro mēnesī, jo arī tādi dalībnieki ir. Pensija trešajā līmenī es arī drusku vairāk par to atsaukšos, jo tā ir mana ikdiena vairāk. Tā zelta maliņa tam trešajam pensiju līmenim ir tas, ka tu vari šodien maksāt 5 eiro, tu vari rītdien nemaksāt necik. Bet parīt tu vari iemaksāt arī 1000 eiro. Tev nav šie limiti un tev nav pienākumi pret sistēmu. Tas ir tīri no tevis atkarīgs, cik daudz tu vēlies un kāda tev rocība. Un īstenībā, ja tu vēlies, tu vari arī izvēlēties vairākus pensiju plānus. Tev nav viss jāliek vienā. Ja tu vēlies, tu vari sadalīt. Tu vari arī pārnest no viena pārvaldītāja uz citu, ja tev pēkšņi neapmierina tas, ko tu redzi. Vai tev neapmierina šī ieguldīšanas politika, kur tava nauda tiek investēta. Tāpēc šis lauks ir īstenībā ļoti plašs, un cik cilvēku tik arī viedokļi. Bet galvenais laikam ir patiešām sākt. Par tiem līmeņiem cik var dalīt? Jā. Respektīvi, tā dalīšana notiek viena pārvaldītāja ietvaros, vai tur varbūt vairāki? Es tā plašāk visu pamēģināšu izstāstīt. Otrajā līmenī ir tā, ka tu ienāc sistēmā, būtībā uzstādas darbas attiecības. Arī, ja tu esi, piemēram, 15 gadus vecs, un tu vasarā esi vienu mēnesi nostrādājis, arī šajā gadījumā pirmie nodokļi par tevi maksāti, tas nozīmē, tu esi ienāc sistēmā. Kad tu ienāc sistēmā, tev tiek automātiski jau piedāvāts tev attiecīgi piemērots plāns. Tev ir iespēja viņu nomainīt, ja tu uzskati, ka tu tomēr vēlies jebkādu subjektīvu iemeslu dēļ citu pārvaldnieku, piemēram, ja tev jau ir kāds produkts pie kāda konkrētas sabiedrības vai grupas, vai kāds cits aspekts, tu droši to var darīt. Bet ja tu savu izvēli mērķtiecīgi neizdari, tad valsts jau parūpēs par to, lai tu būtu iegājis sistēmā tev atbilstošā plānā. Un tas nozīmē, ka tev ir viens plāns. Līdz brīdim, kamēr tu izdomā viņu nomainīt. Trešajā līmenī savukārt ir drusku brīvāka. Tā iespēja, tu neesi piesaistīts konkrētam plānam, tā ir tava brīva izvēle. Kopā ir 21 plāns, 20 ir no atklātā tipa pensiju fondiem. Jā, 20 opcijas tev ir. Tu vari iemaksāt katrai katrā 5 eiro. Tu vari arī no viena pārvaldnieka izvēlēties vairākus. Nu, tā, protams, laikam nebūtu tā labākā praksa, jo tie plāni patiešām iedalās pēc stratēģijām un pēc mērķa, un tev jāatrod, kas ir tev svarīgs. To brīdi mums kopā ir 8 pārvaldnieki, kas strādā pensiju otrajā līmenī, un 7 pārvaldnieki, kas strādā trešajā līmenī. Otrajā pensiju līmenī, jebkuram Latvijas iedzīvotājiem, ir pieejami 33 plāni, ieguldījumu produkti, un ir plaši izvēle. 33. Otrajā līmenī un trešajā ir 21. Tā ir maza niance. 20 pensiju plāns pārvalda atklātā tipa pensiju fondi. Tas nozīmē, ka viņos var pieteikties jebkurš iedzīvotājs. Un ir atsevišķi arī slēgta tipa pensiju fondi. Mums Latvijā tāds ir viens. Viņš sauc pirmais slēgtais pensiju fonds. Un šis pensiju fonds ir tīri darba devēju veidojums. Noteikta grupa darba devēju uzņēmumi vienojās savā starpā, ka viņi grib saviem darbiniekiem piedāvāt pensiju plānu, un viņi vēlējās izveidot savu produktu. Tad tie darba devēji, kas klausīsies šo raidierakstu, tad var apdomāt, taisīt savu atsevišķu slēgtu pensiju plānu, ja, un tad piedāvāt to darbinieku iemaksām. Un būtībā tad tie ieguldījumi mēķi var būt tādi, kādi ir uzņēmumam saistoši. Jā, tas mazā republika spēc. Būtībā. Jā, interesanti, jā. Bet tas ir ļoti laikietilpīgi un tiešām daudz resursu prasa, tāpēc daudz darba devēji arī izvēl šo iespēju noslēgt kolektīvos līgumus vai veikt iemaksas individuālajos līgumos savu darbinieku labā, jo tas neuzliek tik liels pienākums. Ejam tālāk par to, kas ir zaļie pensiju produkti un kā to sašķirt no nezaļiem, Jurī. Patreiz aptuveni 6% no pensiju plāniem otrajā pensiju līmenī savā nosaukumā satur vārdus vai no ilgtspējā vai no ESG, Environment, Social and Governance. Bet, ja mēs paskatīsimies dziļāk pēc būtības, izņemot šos 6%, arī citi plāni var būt saukti par zaļiem, jo savus ieguldījumus viņi izvēlas, ņemot vērā ilgspējas faktorus. Un mēs veicam analīzi, kas parāda, ka aptuveni 33% no plāniem pat nesaturot savā nosaukumā pieminētos atslēga vārdus, tomēr var būt deveti par zaļajiem. Nu, un savukārt trešajā pensiju līmenī situācija līdzīga. 10% gadījumos ir šis vārdkopa ietvērta,
Bet kopumā, ja mēs skatāmies arī pēc publicētās informācijas, ko mēs varam apskatīties pie katra produkta, tad 38% ir atzīts, ka tiek ievērots vides un sociālajā rakstuma lieluma. Jūs nosaucāt, cik daudz to zaļo pensiju produktu ir Latvijā, bet nu, kā tos atšķirt cilvēkam parastajam, kas varbūt nav līdz galam iedziļinājies? Pirmais jau redzamākais, laikam arī būtu tas nosaukums, bet tas nenozīmē, ka obligāti šis ir viszaļākais produkts, un citi varbūt ir mazāk zaļi. Pareizākais būtu apskatīt savu pārvaldnieku mājaslapu, atrast sadaļu, kur ir informācija par tieši otru un trešo līmeni, atkarībā kāds produkts interesē. Un tad pie katra produkta ir informācija. Tai skaitā ir atsevišķi arī dokumenti par ilgtspēju. Un tur varēs atrast gan aprakstu, ja gribas aprakstu, varēs arī atrast atsevišķu dokumentus, kur jau būs šī informācija visa aprakstīta, kā iegulda, kur iegulda, ko ievēro un ko neievēro. Būtībā pirmais solis apskatamies mājaslapu. Tiešām, ja pat ļoti, ļoti gribas, šī tēma, šī viela nav tik triviāla, ka vienkārši var nospiest vienu pogu un dabūt atbildi. Tomēr, ja cilvēkam tiešām interesē ilgtspējā, viņam jāpatērē laiks un tiešām jāpalasa dokumenti, kurus katrs pārvaldnieks publicē par katru pensiju plānu, ko viņš pārvalda. Pensiju sistēma gan otrajā līmeņa ietvaros, gan trešajā līmeņa ietvaros informācijas atklāšana un informācijas pieejamība ir diezgan laba līmenī. Manuprāt, visiem ieguldījumu pārvaldniekiem mājaslāpās ir atsevišķas sadaļas par ilgtspēju, kur ir pietiekami daudz informācijas gan skaidrojošā tīpa pilnīgiem iesacījiem, gan jau padzilinātā līmeņa informācija par SFDR prasībām un tā tālāk. Bet kopumā atkārtošos, ka šī viela ir diezgan jaunā, nav vieglā un tomēr, ja cilvēks grib iekļaut ilgspēju savā dzīvē, kas visdrīzāk sāksies ar viņa sadzīves pieradumiem un beigsies ar finanšu disciplīnu, veidojot krājumus, tad tomēr jāiedzielinās šitajā tēmā. Un, kā es jau teicu, Latvijā finanšu vide ir draudzīga informācijas ziņa un pietiekami daudz informācijas ir pieejamas latviešu valoda ar ļoti labu izklāstu. Pietiekami daudz informācijas, bet varbūt kas ir tie atslēgvārdi, kurus nu, tā kā ieejot mājaslapā ir? Šitas liecina, ka kaut kas tur zaļš varētu būt. Madara, var mani papildināt. Visbiežāk sastopamie atslēgvārdi ir ilgspējā, ilgspējas prasībā. ESG. Jā, ESG jau pieminētais, kas ir saisinājums no angļu valodas. Varbūt arī dažās vietās es redzēju vārdu kopu zaļa politika arī. Arī, un varbūt pašā sākumā arī jāsaprot, vai mēs meklējam informāciju tīri par sabiedrību, kā sabiedrību šo visu skatās kopumā, vai mums interesē tīri informācija konkrēta produkta griezumā, jo par ilgtspēju informācija tiek atklāta abos līmeņos. Jā, es došu vēl piemēru tam vārdu kopumam, ko es pieminēju, ka tiešām ilgspēja, ka tāda, īpaši Latvijā, viņai ir agrīnas attīstības stādija. Un par piemēru šeit es varu nosaukt vienu obligācijas emisiju, kas bija veikta 2023. Gada sākumā. Tas pagaidām ir vienīga obligācija emisija Latvijas vēsturē, kas tiešām bija devēta par zaļo. Mums pirmo reizi bija izlaistas zaļas obligācijas. Informāciju par to es neprecizēšu, lai cilvēkiem būtu pašiem interesi sameklēt informāciju, palasīt par to un lai būtu tāda profesionāli teikt informatīva intriga. Kas man ļoti, ļoti atmiņā tagad iespiedīsies noteikti pēc sarunas ar jums ir, ka otrajā pensiju līmenī 6% plānu ir ar zaļu nosaukumu, teiksim tā, un trešajā līmenī tie ir 10%. Bet faktiski plānu ir vairāk, kur ir zaļi. Un tad te mēs varam nonākt pie tās tēmas zaļmaldināšana, kad plāni tiek pasniegti zaļāki nekā viņa patiesībā ir, kā arī tas otrs virziens, kā latviski teiktu, green bleaching, jā, zaļbalināšana, droši vien. Tāds jauns termins, kas ir ienācies, ka pensiju plāni ir zaļāki nekā viņi komunicē par sevi vai pauž to informāciju publiski, cik viņi tur zaļi ir. Kādi komentāri par šo? Tu uzķēri ļoti īstenībā aktuāla tēma arī uzraugu starpā, jo zaļmaldināšana īstenībā ir temats, ko mēs šogad padzināt arī pētīsim un skatīsimies, jo sākumā jāaiziet visiem attīstības posmiem cauri. Ja mēs aizvadīto gadu vairāk veltījām, lai panāktu vienādu izpratni
un attīstību tirgu par ilgtspējas tēmu kā tādu, un lai mudinātu sabiedrības atklāt aizvien plašāku informāciju un savu nostāju attiecībā uz ilgtspēju, tad šogad vairāk tas akcents tieši tiks veltīts arī zemvaldināšanai. Mēs, protams, turpināsim arī šo iesākto darbu, bet kā papildus mēs sāksim skatīties arī uz šo aspektu un ir paredzēts vairākas arī kontrolas un aktivitātes no mūsu puses, lai apzinātu šo situāciju un nepieciešamības gadījumā arī veiktu kādas uzraudzības ietvaros paredzētas darbības. Vai līdz šim ir gadījies kaut kam pateikt, tas ir zaļmaldinoši? Es varētu piekrist Jurī Paustam, ka būtībā šis regulējums pats par sevi, viņš ir jauns. Un varbūt ne tikai Latvijā, bet arī globāli. Es teiktu, ka arī tā izpratne un dziļums, kādā mēs skatāmies šajās tēmās, ar katru gadu paliek aizvien saturīgāks. Zaļmaldināšana, man liekas, tas nav tas pirmais attīstības posms, līdz tam vēl ir jāizaug. Tāpēc uz šo brīdi tāda liela skandāla, ko mēs esam dzirdējuši ārvalstīs, kad kādas grupas uzņēmums ir arī uzsācis tiesvedības procesu vai saņēmis kādas lielas sodas. Par šādiem gadījumiem mēs Latvijā nevaram runāt, tas ir šodienu. Bet mēs arī strādāsim aktīvi, lai arī tas nenotiktu. Mēs te runājām par to, kā atšķirt zaļus, ilgtspējīgus pensiju produktus, cik daudz Latvijā tādu ir, bet tagad parunāsim par to, kas visus interesē visvairāk, respektīvi ienesīgums. Vai ilgtermiņā tas kaut kā atšķirās no klasiskajiem pensiju produktiem, vai tur ir kaut kādas īpašas iezīmes vai jebkādas citas atšķirības? Mēs veicam analīzi, balstoties uz Morgan Stanley indeksiem un izdarījām sekojošo. Paņemam bāzes indeksu Eiropai un ASV un pievienojam klāt katram reģionam vēl divus indeksus. Viens ar tā saukto universālo ilgspējas filtru un otrs ar padziļināto. Galu galā mums sanāca uz katru reģionu trīs indeksi. Un mēs speciāli izvēlējamies ilgo laiku periodu, sākot no 2010. Gada, lai paskatītos, kāda bija katra indeksa attīstība un dinamika. Kāpēc es īpaši uzsveru uz to, ka mēs paņemam ilgo laika periodu? Jo pat par sevi ilgspējā, kā informatīvais fenomens, parādījies netik sen, aptuveni 3, 4, varbūt maksimāli 5 gadus atpakaļ. Pirms ESG kā saicinājums parādījies, tā teikt, mainstreamā, bija cits termins, kas saucas SRI, Socially Responsible Investments, bet interesanti tieši bija ieskatīties šitajā tēmā ilga laika periodā. Un ko mēs konstatējam balstoties uz mūsu analīzes, ka īpaši izteikts ienesīguma kāp mums bija novērots tieši Eiropā. Īpaši tas sākas aptuveni 19. Gada beigas 20. Gada sākuma, kad indeksi ar ilgspējas filtriem sāka apsteigt tā saukto bāzes indeksu. Ja? Amerikā līdzīga tendence, bet ar mazāko amplitūdu. No šī mēs varam secināt, ko? Kā pēdējos gados ilgspējā kā ieguldīšanas faktors tiešām dot pienesumu ieguldīšanas stratēģija, ja? Īpaši tas darbojas Eiropas reģionā, bet nosacītie mēs varam šito rezultātu attiecināt arī uz pensiju sistēmu, jo, ja cilvēki apzināti izvēlās saviem pensiju ieguldījumiem plānus, kas vai nu satur savā nosaukuma ilgspējas atribūtus, vai nu pievērsuši praktisko uzmanību ilgspējas faktoriem un tiešām veids ieguldījumus ar ilgspēju saistītos uzņēmumus. Šī pensiju plāni tiešām var dot pienesumu ilgtermiņā un, kā rāda empiriskā analīze, uz tiem tiešām ir vērts fokusēties. Ja var piebilst arī, kāpēc tieši tika izmantot šie indeksi, bet varbūt nebija pētīt tieši pensiju plāni. Latvijā pensiju plāni ar ilgtspējas novirzienu radīti salīdzinoši nesen. Mēs nevaram runāt par 10-20 gadu vēsturisko datiem. Jā, mēs varam runāt par diviem datiem, bet tas, ko mēs varam darīt, mēs varam skatīties portfeli, kur
tiek ieguldīti tie līdzekļi. Un tieši šis posms arī tas, ko Jurijs ir padziļināti izpētījis un paskatījies, kādi tie rezultāti būtu ilgākā laika periodā. Jā, jo nu, pēdējos divos gados tas finanšu tirgus ir bijis tik ļoti satracināts, ka nu, pēc tā nevarētu spriest arī par ilgspējīgu finanšu produktu rezultātiem. Jā, jo pensiju produkti neatkarīgi no līmeņa, tomēr ir ilgtermiņa produkti. Iepriekš jau arī Jurijs pareiz teica, ka krīzes nāk un ies. Kopumā ilgtermiņā skatoties, jā, tomēr ir skāpums. Un pārsvarā ir pēc krīzes tā attīstība ir daudz straujāka. Īstenībā, pēc nekā... mākoņiem vienmēr saule. Jā, spožāk spīd. Vai Latvijas Banka arī veic kādas aktivitātes, lai stāstītu finanšu institūcijām, kam vajadzētu pievērst uzmanību vai ko var darīt nākotnē labāk? Vajadzētu drusku nodalīt, jo Latvijas Banka ir vairākas funkcijas, un viena no tām galvenām funkcijām ir uzraudzība. Mēs pārstāvam to uzraudzības pusi. Ja mēs skatāmies tīri uz ilgtspējas tēmu kā tādu, tad šis temats ir no mūsu puses apskatīts drusku proaktīvi. Es teiktu tā, ka nav standarta rīki izmantoti, jo mēs pieņemam lēmumu, ka mums ir nepieciešams sākumā veidot to vidi un vispārīgi izpratni kā tādu, un tikai tad nākt pie sabiedrībām un detalizēt iet cauri, skatīties, ko vajag uzlabot, kas neatbilst un kādas darbības ir nepieciešams veikt. Un šī iemesla dēļ aizvadītajā gadā tika uzsākta lieliska tradīcija, kas ir gūst ļoti lielu atsaucību, un tās ir, varbūt klausītāji arī ir dzirdējuši, varbūt vēl ne. Ilgspējas brokastis ar Latvijas Banku, tas ir pasākuma cikls, kas notika veselu gadu. Šogad mēs arī turpinam. Šī bija iespēja, lai sapulcētu visu tirgu. Tur nebija tikai pensiju fondu vai ieguldījumu pārvaldes sabiedrības, tur bija plašāks segments, atbilstoši no tēmas. Mēs uzaicinājām tirgus dalībniekus, lai ar viņiem diskutētu, lai viņiem iedotu kvalitīvu informāciju, lai iedotu kompaktu informāciju, kas viņiem ir nepieciešama, un arī atbildēt uz jautājumiem, kas ir radušies procesā. Pēc šī cikla ir materiāli. Varbūt pastāstīja, kāda veida informācija tā ir un kur to meklēt. Katrā pasākumā mēs apskatījāmies noteiktu tēmu. Bija gan klimata pārmaiņa ietekme uz finanšu sektoru kopumā, gan skatījāmies ilgtspējas riskus, novērtējām risku pārvaldību un arī skatījāmies informācijas atklāšanas prasības kā tādas. Un, lai šī zināšanas nostiprinātu, mēs arī esam izveidojuši vairākus materiālus, kurus ir iespējams atrast mūsu mājaslapā, Latvijas Bankas mājaslapā. Papildus tam jau trešo gadu izmantojam iespēju veikt anketēšanu, lai iegūtu informāciju par to, kāda attīstības fāzē tirgus ir. Būtībā mēs jau katru gadu analizējam gan esošo situāciju, gan mēs salīdzinām par iepriekšējiem periodiem, lai saprastu šo izaugsmi. Vai ir kāda attīstība, kur ir vājie posmi, kur būtu mums kā uzraugam nepieciešams padziļinātāk uzmanību vērst. Tas ir tāds otrs, un trešā ir iepriekš jau izskanēja horizontālās pārbaudes, kuras mēs arī praktizējam ieži jomā. Jūs kā eksperti, ja jūties komfortabli, varbūt varat padalīties ar kaut kādiem saviem individuālajiem lēmumiem, ko jūs ņemat vērā, izvēloties kaut kādus finanšu produktus. Kas tās lietas, kas jums ir svarīgas? Vai jūs arī ņemat vērā ilgtspējas komponenti? Stāstot par personīgo pieredzi, personīgo ieguldīšanas taktiku, man patreiz interesē tāda tēma – uzņēmumi, kas ir ilgspējas attīstības stādijā. Paskaidrošu, kas tas ir. Nosacīti, mēs varam sadalīt visus uzņēmumus trīs kategorijas – tie, kas ir zaļie, tie, kas pilnībā nav zaļie. Un es teiktu, pa vidu ir tā kategorija, kas apzinās, ka ilgspējas riski pastāv, un mēģina transformēt savu darbību, lai pilnībā vai dālēji atbilstu mūsdienas ilgspējas prasībām un samazināt pēc iespējas lielākus ar ilgspēju saistītus riskus. Tieši šie uzņēmumi ir mana interesu lokā, jo patreiz ieguldīt visu savu kapitālu jau zaļajos uzņēmumus, protams, var dost pienesumu personīgam portfelim, bet to lielāko pienesumu, protams, ilgtermiņa dos tieši tie uzņēmumi, kurus patreiz plašs investoru loks neredz vai nepamana tieši tādēļ, ka viņi pagaidām ir tikai ilgspējas faktoru attīstības posmā.
Vai tie ir kaut kādi jauni uzņēmumi, tā saucamie startup, vai vienkārši tādi? Ne tikai. Šitā kategorija iekrīt dažādā izmērā uzņēmumi ar pilnīgi dažādu darbības vēsturi, gan jaunie, gan jau samērā vecie uzņēmumi. Pieņemsim, Eiropā vairākie naftas uzņēmumi, kas jau apzinās ilgspējas riskus, īpaši saistībā ar apkārtējo vidi, apkārtējās vides piesārņošanu, un vairākie no tiem, ieskaitot no Nīderlandes, no Ziemeļa Eiropas, ieguldam milzīgus līdzekļus, lai pārveidotu savu darbību un vairāk koncentrēties uz zaļas enerģijas ražošanu, uz ūdeņas rāža, enerģijas projektiem un tā tālāk. Tīri personīgi runājot, ņemot vērā, ka man līdz tam pensiju vecumam vēl ir salīdzinoši liels posms, tad noteikti skatījos uz produktiem, kas ir domāti ilgtermiņā un kas ir domāti vairāk jaunākai paaudzei. Mans mērķis ir nevis saglabāt esošu uzkrājumu, bet to arī vairot. Un tas, man liekas, ir viens no svarīgākajiem saprast to mērķi, ko tu gribi darīt. Tad mans mērķis ir šo uzkrājumu arī audzēt laika periodā, un tieši šī iemesla dēļ es arī izvēlos tādu pensiju plānu. Es esmu pensiju trešajā līmenī, kas ir piesaistīts indeksiem. Tas ir mans personīgais, tīri subjektīvais aspekts, ko es ņemu vērā. Otrs aspekts noteikti bija komisijas maksas, jo otrajā līmenī ir noteikti arī griezta amplitūda ir niecīga. Trešajā līmenī tirgus ir brīvs un būtībā tas ir otrs faktors, kam noteikti vajadzētu pievērst uzmanību. Jo komisijas var svārstīties un var svārstīties diezgan ar lielu amplitūdu. Tu man, Madara, atgādināji arī Latvijas Banka nesen veica analīzi un publicēja, ja nemaldos, makroekonomika LV, kur bija teikts, ka mūsdienās ļoti liela iedzīvotāja daļa ir izvēlējusies, nu, savu nepiemērot pensiju līmeni. Vai tā ir? Jā, šeit noteikti bija runa laikam vairāk par arī otro līmeni, kaut arī trešajā līmenī ir tas pats, jo cilvēkiem būtībā, kad viņi aiziet uz konsultāciju un viņiem ir pateikts, ka viņi nolēmuši, ka jā, šodien es vēlos ieguldīt vai arī es vēlos sakārtot savu otro līmeni, pirmais, ko tev pasaka ir, nu kāds tev ir mērķis, ko tu vēlies, vai ne? Vai tu gribi augsta riska? Vai tu gribi mērenis, varbūt tu gribi zemarīska. Tad ļoti bieži ir situācijas, kad pirmā reakcija, kas tad būs, nu droši tu gribi, vai ne? Un man liekas, tās asociācijas īsti nav pareizi uzbūvētas, kad uzreiz liekas, ka droši ir tas pats labākais, ka tas ir vienīgais produkts, kur tu naudiņu varbūt nezaudēs. Bet īstenībā sanāk tā, jo tu zemāk riska produktu paņemsi, tad tev jāuzinās, ka zemāks ienesīgums arī tev būs. Ka tu nevari sagaidīt, ka tu paņemsi konservatīvāko plānu un tev katru gadu tas vidējais ienesīgums būs tāds pats kā indeksu plāniem. Tā ir lielākā atšķirība. Es pievienošos Madaras teiktam un vēl papildināšu ar to, ka jautājums ir tieši precīzi trapīts. Es patreiz esmu koncentrēt uz tādas temas, ko dalījus jūs esat pareizi pieminējat, ka patreiz cilvēkam jāskatās uz savu dzīves ciklu. Tas, manuprāt, ir strateģiskais izaicinājums mūsu pensiju sistēmai, ka tiešām līdzekļu sadalījums neatbilst labākai praksē tieši dzīves ciklā ietvaros. Ļoti, ļoti vienkārši runājot, cilvēkiem agrīnas dzīves stādija jākoncentrējas vairāk uz kapitāla vērtspapīriem, kas ilgtermiņā jau empiriski pierādīts, ka var dot lielāko ienesīgumu uzkrājumiem un pakapeniski tuvojoties pensionēšanas vecumam, samazināt šo vērtspapīru skaitu savā portfelī un, paldies Dievam, Latvijā finanšu inovācijas nestāv uz vietas. Mums otrajā pensiju līmeņā jau darbojas vairāki plāni, kas tieši būvēti ar mērķi sekot līdzi dzīves ciklā stratēģijai. Paldies, kolēģi! Paldies, klausītāji, par klausīšanos un aicinu jūs apmeklēt arī Latvijas Bankas vietni naudasskola.lv, kur ir apkopot ieteikumi un padomi izvēloties ilgtspējīgus finanšu produktus. Un uz tikšanos nākamreiz! Liels paldies jums! Paldies!